Šodien 9. maijs uzvaras diena pār fašistisko Vāciju. Mūžīga slava tiem varoņiem, kritušajiem, kuri zaudēja dzīvību, atbrīvodam Latviju no fašistiem. Mūžīga slava. Es nolieku ziedus te. Pa visu Latviju šodien, kur ir kritušie ne tikai krievi, bet latvieši, ukraiņi, baltkrievi, visi nacionalitātes. 150 tūkstoši par Latvijas atbrīvošanu no fašistiem ir nolikuši savas dzīvības. Nu, tādā cilvēki, mīļa. Nekas nav aizmirsts. Neviens nav aizmirsts. Kritušie karā, lielā Tēvijas karā, par mūsu dzimteni. Pastīsimies, redziet, te konkrēti, Krasnari mieids, vēl te uzvārdu, vārdu, un pastieties, visur puķes. Es domāju, ka šodien Latvijā visur, uz šitādiem obeliskiem, tur, kur ir konkrēti cilvēki, karavīri, apglabāti, visur cilvēki liek ziedus. Un nekādas represijas nepalīdzēs. Arī turpmāk to darīt. Jo nevar. Viņi var nojaukt pieminekļus. Vēl kaut kāds neģēlības taisīt. Bet atmiņu izdzēst nevar. Tas nav iespējams. Riedavoja. Nu, teiksim tā, Borisov, jā. Nu, viņš nereklamē kaut kādu Krievijas agresiju. Viņš krita pār Latviju. Un kāpēc oficiālās personas negrib, lai šito svētku dienu uzvar par fašismu, kurā, starp citu, piedalījās arī amerikāņi, angļi tie paši. Viņi arī bija pret hitleriskajā koalīcijā. Viņi bija sabiedrotie padomju armijai, lai ātrāk beigtu šito te bezpriģelu no hitleriskās Vācijas puses. Bet nē, jāpāraksta tagad, cenšas pārakstīt vēsturi. Un lai pārakstītu vēsturi, protams, vajadzīgi meli. Un tie meli, man stipri domāt, ka nāk no Amerikas vēstniecības Latvijā. Citā to nevar izskaidrot. O tas pieminēklis. Pastīs. Redziet, cik daudz zieda. Svecītes deg. Kāpēc aizliedz? Kāpēc? Mēs taču nereklamējam te. Es arī nereklamēju Krievijas agresiju Ukrainā. Es vienkārši šodien atnācu šiten tu kritušos. Mūžīgi slavu viņiem. Dārgie, karavīri kritušie. Nekas nav aizmirsts, neviens nav aizmirsts. Lai miers jūsu pīšļiem. Un mūžīgi, lai esat, jūs dzirdat mani,
Jūs dvēseles varbūt dzirdi to, ko es tagad pašlaik ar jums runāju. Jūs neesat aizmirst. Un ilgi vēl neaizmirsīs. Aizmirst nav iespējams. Vot tā, cilvēki. Tā, es vēlreiz parādu. Neliela kapu vieta. Neliela kapu vieta. Viņa uzkopta, visi tīrs, izslaucīts. Nu, kā? Nu, tas nav iespējams. Iznīcināt šito visu. Pastieties, cilvēki, visi tīrs uzkopts. Ziedi, visur ziedi, sveces. Visur, pastieties, cik tālu var saskatīt, visur ziedi. Cilvēki mīļie. Nepadodieties provokācijām. Vēlreiz atkārtoju. Mēs neslavinam kaut kādus Krievijas izdomātos, ka viņi ir agresori. Labi, tas ir slikti, jebkurš kars ir slikts. Es arī Krievi neaizstāvu, ja? Bet vajag skatīties patiesībai acīs. Šī diena varoņu piemiņas diena, nevis Krievijas reklamēšanas diena. Vēlreiz atkārtoju. Daudz nacionalitātes zaudējuši savu dzīvību. Latvijā 150 tūkstoši, es atkārtoju, 150 tūkstoši apmēram cilvēki, no dažādu tautību cilvēki, ja, zaudē dzīvības, atdodami savas dzīvības par Latvijas brīvību. Un tā cilvēki. Miers jūs pīšļiem. Slava varoņiem, kas krita lielā tevīs karā par Latvijas atbrīvošanu no fašisma.